Re, viss ēters ir te! Šobrīd izstāstīsim par ko vērienīgu dižanu, kas bija vērojams nedēļas nogalē. Iznīcinātāji, akrobātiski lidojumi, arī vairāku NATO dalībvalstu armijas lidaparātu paraugu demonstrējumi. Viss aizvarītajā nedēļas nogalē bija skatāms Liepājā, kuru vismaz uz to brīdi noteikti varēja dēvēt par Latvijas aviācijas galvaspilsētu. Ja un par redzēto un piedzīvoto plašāk stāsta mūsu kolēģis un arī aviācijas entuziasts Kārlis Miksons. Pulcējot aviācijas entuziastus no visas Baltijas, Liepājas lidostā aizvadīts Baltijā lielākais aviācijas šovs. Skatītājs šeit ar zemajiem pārlidojumiem priecēja NATO avaks lidmašīnu un Lielbritānijas gaisa spēki, bet par akrobātiskiem priekšsumiem rūpējās piloti no Latvijas un Lietuvas. Un teju ikvienam apmeklētājam ir savi spilgtākie iespaidi no šova. Vienam labāk patikušas akrobātiskās cilpas, bet citiem elpa aizrāvusies no Ungārijas gaisa spēku iznīcinātāja priekšnesuma. Jā, man ļoti patika, kad viņi met visādas cilpas un tā. Man viss patīk šitiem. Ļoti patīk. Pirmo reizi. Un pasākumā bērns pirmo reizi. Un esam ļoti priecīgi, ka esam atbraukuši. Vai ir kaut kas tāds īpašs, ko jūs gribētu šeit redzēt? Īstenībā viss patīk. Nav tā, ka, protams, ir tās Amerikas un Ungāra lidmašīna patika. Ņemot vērā to, ka pašlaik Ungārijas gaisa spēki ir dislocēti Šauļu gaisa spēku bāzē Lietuvā, no kuras tie vienlaikus veic arī Baltijas gaisa patrulēšanas misijas, lidmašīnas šova laikā tai bija jādodas misijā. Ar īpašu priekšnesumu skatītājus priecēja arī mājinieki – Air Baltic pilotu akadēmija. 5 Diamond tipa lidmašīnas veica formācijas lidojumu virs lidostas. Ja no zemes šis zīmējums izskatās ļoti viegls un vienkāršs, tad esot gaisā, lidojums prasa ļoti lielu koncentrēšanos un pieredzi. Šobrīd varbūt jau nosēdās, varbūt nē, bet bija Formation Flights, kur 5 mūsu Air Baltic pilotu akadēmijas lidmašīnas lidoja tā kā reizē tādā bultiņā. Jā, nu, mēs tā kā ejam ar maziem solīšiem. Protams, šos lidojumus tagad šovā veicā mūsu pieredzējušie instruktori. Bet mēs paši, protams, mācamies un jā, lēnām lidojam. Ja skatītājiem šis ir šovs, kur vēro dažādas lidmašīnas un helikopteru paraugu demonstrējumus, tad organizatoriem tā ir vesela loģistikas mīkla. Tāpat arī bija nepieciešams pārliecināt dalībniekus, ka šis ir tas šovs, kur viņiem būtu jābūt. Tas ir ilgs un garš process ar sarunām, ar pārliecināšanu, ka mēs esam šis šovs šobrīd notiek pirmo reizi šajā lidostā. Un ir grūti, protams, ka sākumā ir grūti pārliecināt NATO un arī citus gaisa spēkus, ka mūsu šovs ir tik liels un iespaidīgs, lai viņi varētu pagodināt sevi ar savu klātbūtni šeit. Bet mums tas sanāca, mēs noteikti netaisamies apstāties. Ņemot vērā dažādus apstākļus, šogad šovā nevarēja piedalīties 8 iznīcinātāju lidmašīnas no Dienvidkorejas. Priekšnesums gada sākumā tika apstiprināts, bet diemžēl nevarēja notikt. Citas korekcijas jau Liepājā ievies arī Baltijas jūras spēcīgais vējš, kurš liedza debesīs uzlidot planieriem. Organizatori arī atklāja, ka viens no galvenajiem mērķiem ir bijis sabiedrību iepazīstināt ar aviācijas šo ideju – baudīt lidmašīnas, dabu un atmosfēru. Kārlis Miksons, Latvijas televīzija.